un dienu Ventspilī, Latvijā un pasaulē. Paldies visiem tiem, kas man apsveic. Vakar iekāpu 69. Dzīves gadā un jūtos ļoti labi. Un kā man trāpījās šonedēļ tirgū pie avīžu kioska. Vai, Janitiņ, jūs tā reti, bet meitiņ jau iepērkās. Kas ta nekad pensionāram? Grib dar, grib nedar. Un vienkārši vecumu vajag baudīt un svinēt katru dienu. Un tā nu sagadījās, ka manais muguras ir kungs. Es arī, viņš saka. Šodien saņēmu pirmo pensiju. Es teicu, es jūs apsveicu ar laimīgas dzīves sākumu. Redz, vajag tik vienam teikt, ka vecam būt ir priecīgi, nemaz tik briesmīgi arī nebūs. Faktiski arī tā mūsu dzīve ir dot, lai mēs dzīvotu ar prieku, jebkurā vecumā, jebkurā stadijā, jebkurā kondīcijā, un vienalga, cik tur ir krunkas, vai tur tā, vai šitā, priecājamies. Protams, ka priecājos. Vakar vakarā bija kopā ar saviem vismienākiem, vistuvākiem draugiem, un ko gan visvairāk vajag, es domāju, faktiski neko. Cik maz mums vajag. Man bija šonadēļ saruna par dzīves jēga ar jaunu vīrieti. Es jums teicu, ka dzīšanās pēc naudas un mantas nevar būt dzīves galvenā jēga. Un ko tad? Nu, man atbild pavisam vienkārši. Mācīties būt priecīgam. Man ir pēdējā laikā daudz tikšanās ar jauniem vīriešiem. Man prieks, ka viņi meklē atbildes. Un šīs atbildes var dot. Mums ir brīnišķīgi jaunā paudze. Nu, par veco jāsaka tā, jo mēs mazāk zinām, jo labāk guļam. Sevišķi to, kas skar mūsu bērnus, mazbērnus, dzīvojam savu dzīvi, jo tad mēs sāksim izdomāt to, kas nemaz nav, jo tā ir cilvēka daba. Un cilvēka daba ir diezgan dīvaina, es jums teikšu. Un galvenais, ka tie niķi piemīt pilnīgi visiem cilvēkiem. Mazākā, lielākā mērā, cik mēs nu spējam paši ar sevi strādāt, uzsis sev pa nagiem, parunāt ar sevi. Kur tu vāzies? Neprasa, stāv klus. Un kāpēc jāprasa, ko tu dari? Nu, tad brīdī cilvēks nedara neko. Kā iet? Man visu mūžu gribējies atbildēt ar kājām. Kāds teica, nepieklāju, kāpēc? Nu, bet es taču ar kājām. Nu, ļoti konkrēti un īsi atbildi. Viss ir vienkārši, nevajag to sarežģīt. Tas, ka tagad ir tāds ļoti spiedošs laiks un mūs tā gribas gulēt, jums ir laiks gulēt, guliet. Nedomājat, ka jums tur kalni jāgāž un nezin, kas jādara. Nu, tā vairāk jāšivarē ģimenēm, kurām ir bērni audzin, pārējie. Baldiet! Un varbūt ir tās dienas, kad jums ir smaga, jūs jūtat ķermeni un tad viss zin, kurā pusē un kurā vietā sirds atrodas. Nu, tad ir nedarīt neko. Un kāpēc ne? Jo šodien tās pēc Covid sekas ir ļoti daudziem cilvēkiem. Tur der gan mildrināts, gan vilkābel. Un šoruden būsim čakli, un taisn rudenī pieneņu saknēs ir tas, ko mums tik ļoti vajag, lai mēs būtu bundrāki, lai tās aknes mums labāk attīrītos. Taisn rudens saknītēm ir. Tātad septembra beigas oktobrs. Kas tik mums ir sakārt nav? Nu, būs jāpašiverējās, lai tad mums pienens trūkst. Mums slinkums ir. Un tas ar mums visiem ir. Nu, būs tas slinkums jāpārvar. Aiz slinkuma bērns tur līdz 4 gadu vecuma pamperos. Tas ir aiz slinkuma. Nerunāsim par to, ka baro ar saldumiem, dod to, ko viņi grib, un kur pēc tam lai liek tādu. Nu jā, tad, nu ko lai dar? Vienreiz viens tāds labs ginekologs, lai viņam viegli smiltis teica. Nu ko viņam tagad darīs? Bāzīsim atpakaļ? Labs teiciens. Slinkums arī ir cilvēciska īpašība, un mēs visi esam slinki. Un sevišķi tie, kas tā briesmīgi dīdās un skrien un it kā miņa tos pedāļus, un uz priekšu nekas neiet, un viņam liekas, ka viņi čaklāk un labāk pa citiem. Muļķības. Gudrs cilvēks
un tāds, kas nav slinks, nekad veltīgi nekustina ne rokas, ne kājas, ne galvu. Viņš pagaida īsto mirkli. Un īsto mirkli mēs varam sagaidīt tad, kad mēs ieklausamies sevi. Jo patīk jums vai nepatīk, bet visu augstākais saprāts mūs visus vada. Un mums pasaka priekšā. Tikai neskrieniet pa galvu, pa kaklu. Nav jēga. Pagaidīsim. Cik tad nu vairs ilgi? Priecāsimies. Mums ir melanītes, būs brūklenītes, dzērvenītes, mūsu paša ābole, avens, kas tikai mums nav. Faktiski mums viss ir. Nu, citur lietas līst, citur nelīst. Nu, ko tur var darīt, bet nav ko čīkstēt. Mums nav ugunsgrēki, kā Francijā, Spānijā. Mums nav vulkāni, kā citur. Lai gan tās vibrācijas mēs jūtam, zemi ir apaļa, neaizmirstiet. Un mēs visi to jūtam. Patīk jums vai nepatīk, bet cilvēki uz zemes sastarpē ir saistīti. Tāds pats tīmeklis, tikai vēl svarīgāks nekā interneta tīmeklis. Ieklausieties šajā tīmeklī. Atā!